Aleksandrs un viņa vienība ir daļa no Ukrainas gaisa desanta brigādes, un mēs tiekamies piefrontē. Šī ir Ogļraču pilsētiņa. Te viss liecina par to, kā Krievija ikdienu turpina sagraut cilvēku dzīves. Galvenais neapsēsties un nedomāt par to. Jā, mums tik tālāk. Es jau visu laiku saku, ja pienāks tas laiks, tavs laiks, tad arī viņš pienāks. Tur nav ko. Katram dzīve ir sava. Un gals arī ir savs. Jā. Dažreiz, domā ne tikai par sevi, bet par tehniku, jo viņiem tomēr ir krūti dabūjuma, dārga. Jā, par to arī domā. Bieži nevis par savu dzīvi, bet kā paglābt to visu un savākt līdzi. Aleksandrs ar saviem biedriem izgājuši garus kara ceļus, aizstāvot Donbasu. Tagad arī to Donbasa daļu, ko Putina armija tā arī nav spējusi ieņemt un pieprasa atdot bez cīņas. Autobusu pietura ar uzrakstu Ukrainas saule uzlec Donbasā. Par šo nevar nedomāt, esot šeit. Vajag būt pozitīvam, optimismam un vai melnā strīpā, labā strīpā, baltā, zilā, vienalga kāda. Viss ir pārvarams. Ko es gribēju pateikt? Es vienmēr gribēju pateikt paldies visai Latvijai, latviešiem, tie, kas atbalsta latviešus Ukrainā, latvieši latviešus. Rudenī, kad tikāmies iepriekš, Aleksandrs teica, ja vien karš beigtos, būtu gatavs braukt mājās jau rīt, bet miera sarunām nav rezultāta. Krievija uztur spēkā maksimālās prasības, Ukraina nav gatava Krievijas noteikumiem, un Krievija turpina sagrābt ukraiņu zemes. Arī Aleksandram un viņa vīriem nācās no šejienes atkāpties tālāk. Te bija tā diezgan spēcīgi pašaudījuši. Bet tagad šeit arī skaitās mierīgāk, jau tā situācija palikusi. Jā, bet tāpat tos blīkšķus jau varam dzirdēt tur. Blīkšķis skan, jā. Tā ir artilērija? Jā. Atlido, aizlido. Буває. Хіба це? Ir, kad šauj visapkārt, bet mums vēl daudz maz ir kluss. Tiho. Larisa stāsta, viņas mājā iemītnieki ir vēl tikai 2 dzīvokļos. Pati kopā ar vedeklu sākumā aizbēgusi uz Rietumu Ukrainu, bet turienes augstās īres cenas piespiedušas atgriezties. Tagad viņa ir gatava, ka Krievi šo zemi paņem, lai tikai būtu miers. Я вам так скажу. Ни одна человеческая жизнь не стоит куска земли. Es teikšu jums tā, neviena cilvēka dzīvība nav zemes gabala vērta, lai tajā zeme apraktu. Bet cik puiši iet bojā? Man mazdēls karo, man māsas dēls karo. Es negribu, lai viņi mirtu. Lai atdod to zemes gabalu, nevis ļauj nogalināt mūsu bērnus. Tā es uzskatu. Bet vispārējais vairs jau nav tik svarīgi, kāda vara zem kuras varas mirt, lai tikai būtu miers. Tas lūk ir pats galvenais. Хай би мир був. Оце саме головне. Te ir arī tā sauktie viesmīļi, kas gaida Putina armiju, sadarbojas ar to un mēdz ienākt arī no Krievijas iesūtītie diversanti. Jā, viņas parādās tad tur mazas grupiņas, pa 4-5 cilvēki, 3-4-5 cilvēku sastāvā. Viņi mēģina ieiet ukraiņu formās un dažādies. Tur, kur mēs dzīvojam, tajā pagriezienā. Vienu brīdi daudz arī FPV jau lidoja. Viņš nolaižās uz ceļa un gaida, kamēr mašīna brauks. Tikko mašīna ir tuvāk, viņš paceļās un iebliež iekšā. Laikam varbūt vakardien par šito runāja un nevar saprast. Tā izskatās, ka produktu mašīna, ko ved uz veikalu. Jā, redz, kur civilo mašīna bija un nākamā jau armijas mašīna. Lai gan lidrobotiem laiks nav labvēlīgs, kā vēlāk izrādās, mēs tomēr esam pamanīti un arī kļūstam par drona uzbrukuma mērķi. Normāli? А где он попал? Тебя оглушило, не? Ваня, ты нормально? Paldies Dievam, tikai šķēpa trāpīja mašīnas aizpusējā daļā, kā viņš saprast, vismaz visiem viss kārtībā. A tu nofilmēji? Es ieslēdzu tad, kad tu teici, ka drons.
Jā, paspēju. 2 sekundes varbūt pirms tam. Piešauta vieta vienkārši, kur samazina šo te. Ekšanā tikā. Viņš sagaida ceļu malā un gaidīja, kad mēs neejam, viņš no augšas. Viņš mūs sakocināt, jā? Nē, viņš no augšas, viņš jau gaidīja. Principā tu mūs izglābi, ne? Tikai tāpēc, ka piedevi gāzi. Jā, es jau redzēju, es jau bišķiņ pavilku, es jau redzēju, ka viņš nāk šitā slīp. Ir iespējams vēl kāds, ja mēs tā... Nē, vai ko te jau Diez vai divas reizes. Bet parasti viņi lido pa 2. Tad mēs tagad varam gaidīt vēl otru? Nē, te jau mēs tālu esam. Ceļā brīdinām citus braucējus un meklējam paši drošāku vietu, lai apstātos un apskatītu, kas noticis ar mašīnu. Laimīgā kārtā te tikai neliela postījuma stikls izsists. Pats drons trāpīja kaut kur zemē. Viss kārtībā. Stimā putns mūs paglāba, jo es uzreiz iemetu aci uz putnu. Un viņš tur, un drons bija tieši virs mums, bišķi pa kreisi. Un te jau, kad tika pamanīts, bišķi iedota gāzīte, varēja redzēt, ka viņa trajektoriju. Un mēs tā baigi forši aizslīdējām garām. Te pēc apdegušās vietas var redzēt, kur drona šāviņš ir kritis. Mūsu tālākais ceļš jau meža aizsargā pa lauka malu un drīz sasniedzam arī vienības kaujas pozīcijas un blindāžu. Mums īstenībā laba vietiņa ir. Te puiši lepojas ar jaunajiem piegādātajiem bezpilotniekiem. Tie trāpa 9 no 10 mērķiem un spēja pretoties tā sauktajiem REB, jeb radioelektroniskās slāpēšanas sistēmām. Ja ir kaut kur reps, viņš vienkārši izlido cauri un lido tālāk. Respektīvi, elektronika neķer viņus. Nē, ķer, bet vienkārši viņi ir nedaudz pasargātāki nekā salīdzinot ar citiem. Šodien gan tie nelidos, jo izlūki ziņo redzamība joprojām nepietiekama, tāpēc ir laiks sarunām arī par Donbasa likteni. Daudzi puiši jau ir gājuši bojā Donbasā, un tā vienkārši to atdot? Es teikšu, ka ir jau pārāk daudz likts uz spēles, lai vienkārši tā atteiktos no Donbasa. Mums jāatgūst savas zemes, gan Krimu, gan Donbasu, gan Zaporīžas un Hersonas apgabalus. Vai arī adekvāts kompromiss, kas apmierinātu puses, bet tā atdot zemi? Nē, es personīgi esmu pret. Esmu gatavs turpināt karot. Es arī tāpat. Tad jūs visi esat noskaņoti uz to, ka varat vēl ilgi turpināt? Dod Dievs, ja veselība ļaus, viss ļaus. Esam gatavi šeit palikt vēl ilgi. Mēs tā kā komanda jau izveidota ļoti stipra, mērķtiecīga, motivējoša, jāiet uz priekšu. Все, майор, держи оборону. Kā lai vai nekā nebūtu rītdien, vai tas beigtos, vai pēc gada, jā, cerams, ka ātrāk beigsies, bet mums jāturās, jābūt motivētiem, spējīgiem, maukt pretī un viss, un tas arī galvenais. Nevajag apstāties, vajag durt tikai. Jau rīt viņi saņems atkal jaunus izlūku sagādātos mērķus, bet šodien dodamies atpakaļ uz bāzi ar domām par Latviju. Olīta Krenberga, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Ukrainas.